Liepājas ostas apsardzes darbinieki šonadēļ nonāca saspringtā situācijā, kad vairākas stundas nedarbojās video novērošanas sistēmas, elektroniskā kravu reģistrācija un personāla dokumentu nolasītāji. Vēlāk izrādījās, ka šī situācija veidota speciāli kā daļa no valsts aizsardzības mācībām. Un mērķis bija pārbaudīt, kā ostas 15 caurlaides punkti spēj strādāt, pēkšņi pazūdot elektroenerģijai. Stāstīnēs Ķestere no TV Kurzeme. Liepājas ostas caurlaides punkti ikdienas kontrolē vairākus simtus kravas un vieglo automašīnu, kā arī daudzu prāmi pasažieru un uzņēmumu strādnieku iekļūšanu ostas teritorijā. Dokumentu un kravu pārbaudu teritorijas uzraudzība lielā mērā notiek elektroniski, taču pēkšņi visiem caurlaides punktiem tika atslēgta strāva un apsardzes darbiniekiem nācās atgriezties pie jau daudzus gadus nelietotām metodēm, piemēram, caurlaides barjeras cilāt ar rokām. Kad nav elektroenerģijas, ir jāmeklē žurnāli, papīra žurnāli, jāmeklē pilspauze, jāpiezinās, ka pilspauze strādā un ka pilspauze var parakstīt, ka viņa nav izžūsi un tādas mazas lietas ir kā. Pazūdot elektrībai ostas caurlaižu punktos uzradās vairāki dažādās valodās runājoši cilvēki, kur nespējot uzrādīt derīgus dokumentus, mēģināja iežēlināt apsargus, ka viņiem obligāti jāiekļūst ostā, lai nenokavētu kuģa reisu, atdot svarīgu kravu un tam līdzīgi. Tikai pēc tam atklājās, ka tie bija mācībās iesaistīti aktieri. Tas darbinieks, tas cilvēks, viņš ir tikai cilvēks, viņš saka, varbūt pat dažreiz notic un arī kaut kādā veidā, bet jūs tā ātri šurpu turpu un kan dzīvē nevajadzētu tā būt. Un es varīgi, tad viņš laiku uzturēt tādā labā kvalitātē, jo kā nekā, osti ir Latvijas ārējā robeža, kur šķērsojot, attiecīgi nokļūstam visā pasaulē vai arī pretēji, caur ostu iekļūst, un atkal notiek Eiropas Savienībā, var nokļūst attiecīgi cilvēki labu vai netik labu, teiksim, nodomu vadīti. Mācību norises slepus vēroja robežsardzes policijas un vairāku citu iekšlietu struktūru darbinieki. Mums bija gadījums, kur kolēģis uzrādīja dokumentu ar izbeigušos termiņu un attiecīgi mēs skatījāmies, kā šis darbinieks rēģēs, kādas lēmumus viņš pieņems, ko viņš informēs un attiecīgi tādā veidā būs iespējams arī turpmāk izveidot algoritmu, kā šim darbiniekam būtu pareizi jārīkojās, ja viņš konstatē, ka robežu mēģina šķērsot ar faktiski nederīgu dokumentu. Šajā konkrētajā gadījumā darbinieks veiksmīgi ticis galā ar uzdevumu un persona ostā nav ielaista. Apsardzes darbinieki ir zinoši un jautā gan dokumentus un pārbauda gan dokumentu derīgumu termiņus, gan foto attēlu atbilstību reālajai situācijai. Izvērtējot mācību norisi, tika secināts, ka izņemot atsevišķus gadījumus, apsargi pazūdot elektrībai nav apjukuši un savus pienākumus veikuši godam. Par konkrētajiem pārkāpumiem neviens netikšot sodīts, taču katru situāciju izrunāšot atsevišķi. Jo savādāk jau nevar izvērtēt, cik tie cilvēki ir atapīgi tādās situācijās, jo pie tehnoloģijām mēs esam visi pieraduši, un tagad pēkšņi pārtrūkst kaut kādi sakari, elektrības vēl kaut kas, un tādā veidā mēs arī izvērtējam, ko nu mūsēji darbinieki māk, var, saprot, kā rieģēt. Līdzīgas mācības Liepājas ostas apsardzē notiekot regulāri un jau tagad tiekot domāts par nākamo scenāriju. Ines Ķester, Justs Kurvins, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.